šobrīd, kad mēs ar tevi runājam, Latvija aizvada pirmo pārbaudes spēli, un ko tu vari no Kolumbas pateikt, kāda izlase mums ir pirms čempionāta? Es negribu būt tas cilvēks, kas tiešām sēž dīvānā un gudri runā. Tur daudz, kas var būt tajā situācijā un momentā, kas galvās bija. Vienīgais, kas varu pateikt, man patīk, ka es nevainošu neko noteikti Ivaru, bet Jānim nebija viegls moments iesākt spēli, viņš izgāja ārā mazākumā uz augstām rokām, augstām kājām vienkārši iesākt periodu mazākumā. Ir pašam bijis tāda pieredze, tas nav patīkami, teikšu uzreiz. Lai kurš būtu tiesīgs pat arī no attāluma kaut ko komandēt, nu tu būtu viens no tiem. Nu, tev ir leģitīmas tiesības izteikties un komentēt. Nu jā, pēc tam es gan jau saņemšu kaut kādas īziņas no komandas biedriem. Tāpēc es labāk negribu saņemt tās īziņas, es būšu godīgs, atklāts un teikšu, kā ir. Es daudz godu negribu sēdēt un runāt. Pēc sezonas beigām visas tavas domas un visas tavas laiks ir ar Aleksandru. Tava pirmdzimtā, jūsu pirmdzimtā gaidībās. Šobrīd vēl pirms dzemdībām, kad ir vēl zināms laiks, cik varbūt tomēr iekšē ir, ka, protams, ar prātu saprot, to jābūt ir ar sievu, bet iekšē ir tā sajūta, ka, ja būtu kaut tuvāk čempionāts, kā gribētos aizbraukt un palīdzēt? Man tā sajūta bija, kad es aizvedu Matīs uz lidostu. Protams, man bija bēdīgi, ka es šķiros no savu draugu. Bet arī man bija bēdīgi zināt to, kad viņš brauc uz mājām. Un viņš satiks hokeja ģimeni un viņš satiks savu ģimeni, kur man ļoti pietrūkst abas ģimenes. Un es apzinos, ka, ja ļoti es gribētu, es varēju braukt uz čempionātu. Bet šis man ir pirmais bērns. Man šitādas iespējas nebija un nebūs nekad, jo tas man ir pirmais bērns, un es gribu viņu visu šitās pieredzes dzīves. Es viņus gribu izbaudīt, un es gribu viņus piedzīvot. Būt klāt manai sievai, ka tieši viņai tagad stāvokli, viņai ir grūti. Tagad ir tīpaši sākās tas periods, ka viņa pat notupties nevar pacelt neko, jo viņai vēders jau ir izaudzis. Protams, kā arī labam vīram, man gribas būt blakus viņai, jo, protams, ģimene ir pats galvenais. Matīs bija tas vārdsargs, par kuru runāja, vai viņam ir vērts braukt, ja ir attiecīgi Rivers un ir Jānis. Ja tev būtu jādod Bobam Hartlijam padoms, jo tu tomēr pazīsti viņus visus trīs vārdsargus, kādas valstsainība būtu lielākas iegūmas pareizi, kā viņas izmantojot? Pa Kalniņu es neesmu sekojis viņa sezonē. Un pa Ivaru es neesmu sekojis viņa sezonē. Viņas pazīst kā vārdsargus tomēr? Es viņas pazīst kā vārdsargus, bet saproti, tagad jau ilgi, es teikšu godīgi, es neesmu redzējis Ivaru divus gadus, kamēr es esmu Amerikā. Es neesmu redzējis, kā viņš spēlē, kā viņš kustās. Pirmo reizi man tagad šodien sanāca. Es neesmu redzējis Kalniņu. Man grūti spriest. Es esmu redzējis Matīs. Bet es neesmu redzējis Matīs izlasē. Es esmu redzējis viņu šeit NHL-ā. Mēs esam runājuši. Es viņam esmu centies pārdomas dot. Es esmu redzējis, ka viņš ir viņus klausījis. Tāpēc, ka otro spēli, ko viņš nospēlēja pret Detroit, viņš ir viņu ļoti, ļoti, ļoti labāk nostāvē nekā pirmo. Arī izlase ir tāda lieta, ka man zvanīja viesturs un es viņam paskaidroju situāciju, ka es nebraukšu. Viņš bija pirmais cilvēks, protams, tā pateica. Viņš man burtiski tieši tādu pašu jautājumu uzdeva. Pa katru vācu, kas viņam visu paskaidroja, bet kāpēc es pateicu, lai viņš Matīsu izsauc? Jo priekš Matīsa tas būtu ļoti, ļoti svarīgi. Es gribētu redzēt, kā viņš spēlē izlasē, kā viņš ir uz ledus, un pēc tam noteikti, ko es arī viesaram teicu, ir svarīgi, lai tu viņu izsauc jau tagad un uz visiem nākamajiem čempionātiem, lai viņš varētu tajā ģimenē ieiet iekšā. Man nebija viegli. Es atceros pirmo reizi, kad Dauga viņš man pasauca pusdienās. Pirmo reizi, kad es atbraucu uz izlasim, es brāvu un zvanīju. Es teicu, Kaspars man pasauca uz pusdienām. Man braukt, nebraukt, es nezinu, ko man darīt. Es neērti jūtos. Tagad Dauga viņš... Es daru, ko es gribu ar viņu.
Tagad savādāk ir, saprot, tāpēc, ka es jau esmu iejuties tajā ģimenē un arī, un tagad vienkārši skatoties uz viņiem, ir tā sajūta, man viņi pietrūkst, man gribētu uz tur būt. Pirmā spēle pret Kanādu, 21. maijs čempionāta, pirmā spēle, nu, ir kaut kādā mērā ļoti būtiska, nu, atklāšanas spēle turklāt to mainīgi, zinot to, kas ir Kanādas sastāvā. Ko tu varētu, piemēram, ja tev tagad būtu Zoom saruna nevis ar mani, bet izlasē tevi pieslēgtu, kas būtu tas, ko tu Džekiem tagad pateiktu ģērbtuvē? Labākais variants būtu daudz nedomāt un vienkārši iet spēlēt hokeju. Nebaidīties no tā, ka tā ir kaut kāda Kanāda, jo mēs esam pierādījuši. Es domāju, ka mēs esam tiešām pierādījuši, ka mums ir bijuši zviedri. Mums nepaveicās viņus piebeigt tajā ceturdaļfinālā, kur mēs bijām. Mums nav vairs jādomā, pret ko mēs spēlējam. Un mums vairs nav jābaidās, o nē, nāk pretī Amerika, o nē, nāk Kanāda, o nē, nāk Krievi. Es domāju, ka mēs esam pierādījuši, ka mēs varam nospēlēt labi pret viņiem, ja mēs spēlējam kopā. Un tas ir pats galvenais. Vai mēs ietu ārā, tur un spēlētu kā ģimene, tad rezultāti būs ļoti labi.